kā cilvēks, kas ir uzaudzis bibliotekā, es nevaru iedomāties savu dzīvi bez grāmatām. Mūsu ģimenei ar rakstīšanu, ar grāmatām. Tā lieta ir saistīta vairākās paudzēs. Man tā likās tad dabiska lieta, viss šīs enciklopēdijas, ko bērnībā varēja šķirstīt, un lūgas, un kā bērns te brīvi varēja šiverēt un sēdēja uz tepiķu un šķirstīja grāmatas. Nu, un pēc tam arī visa mana dzīve ir saistīta ar literāriem tekstiem, ar tulkošanu, ar tekstu analīzi, ar literatūras vēsturi. Un tā interesanti iznāk arī mans vīrs ir tulkotājs, un arī viens no mūsu dēliem, vecākais dēls, ir kļuvis par tulkotāju. Līdz ar to es jūtu, ka man bija tāda vēlme arī veidot savu grāmatu pasauli. Kad es ieeju grāmatveikalā, es tā īsti pat neiedziļinos un nevaru tās grāmatas vaļā, bet ir kaut kas tāds, kas liek man tai rokai pastiepties to grāmatu. Un tāpat es daudz ceļoju, un kad ir laiks, es vienmēr ieeju grāmatveikalos. Ļoti interesanti, es mēģinu saprast, kāpēc tā grāmata man ir uzrunājusi. Un es gandrīz nekad neesmu vīlusies, kad es to grāmatu pārvedu mājās vai sāku lasīt jau ceļā. Būtībā es vienmēr esmu laimīga par to, ka tieši tai grāmatai pretī man roka ir pastiepusies. Bibliotēka ir, protams, kaut kas ļoti personisks pirmkārt, jo nu, bibliotēka kādam pieder. Pieder kādam cilvēkam, kas viņu ir veidojis, vai arī kādai institūcijai. Un tad mēs redzam, kāda ir tā cilvēka profesionālā dzīve vai tās institūcijas tā iedaba, ka faktiski tur ir tas, kas ir bijis kādam vajadzīgs, pēc kā ir bijusi tāda prasība. Es, piemēram, raugos uz biblioteku, kurā es esmu uzaugusi, ar vectēvu un tēvu biblioteku. Un tad es redzu, ka šis bibliotekas ir ļoti, ļoti atšķirīgas, ja kaut vai te pat tikai ar vienas paudzes atšķirību. Līdz ar to kaut kur jau cilvēka dzīvē darītais faktiski parādās viņa grāmatu krājumā. Tāpēc ir, es domāju, ir milzīgi interesanti šīs bibliotekas kā personiskas liecības. Es domāju, ka cilvēki grāmatās lielā mērā meklē sevi. Mēs jau visu mūžu meklējam sevi, ceļu pie sevis, sevis saprašanu, sevis atminēšanu. Un es domāju, ka mēs ļoti lielā mērā ejam uz teātru, uz kino un lasām grāmatas, tāpēc, ka mēs pirmkārt gribam saprast sevi un pasauli, kurā mēs dzīvojam. Es arī ļoti ticu tam, kā cilvēks, kurš nav lasījis, ka viņam droši vien tas, kas visvairāk pietrūkst, tā ir emocionālā inteliģence. Ja mēs runājam par daļliteratūru, par prozu, par dzeju, tad jau tas, ko tā mums dod, tā ir tā dvēseles, tas tāds izaugsmas ceļš, tā ir tā dvēseles pieslīpēšana caur gara vēstījumu vai emociju deva, ko mēs uzņemam, lasot brīnišķīgu literatūru. Un bez tā jau tā personība nemaz tā kā īsti nevar nobriest, jo ar mūsu ikdienišķo pieredzi cilvēkam ir par maz. Ar vienu dzīvi ir par maz, caur grāmatām mēs saņemam šo daudzo dzīvi kvintesenci un emociju kvintesenci, dzīves modeļu, attieksmi. Attiecību kvintesence, kas mūs lielā mērā padara par to, kas mēs esam. Un to var noreducēt līdz tādam varbūt ļoti vienkāršam teicienam. Es esmu tas, ko es lasu. Ja es lasu un es esmu. Kas ir debesis bez zvaigznēm? Kas ir koki bez lapotnes? Kas būtu mūsu dzīve bez literatūras? Kas ir laba literatūra. Es domāju, ka katram cilvēkam būs sava atbilde un arī mana saprašana par to, kas ir laba grāmata un kam es gribu atdot savu ļoti dārgo dzīves laiku. Es domāju, ka tā ir ļoti mainīsies dzīves laikā. Katrā brīdī ir vajadzīgas citas grāmatas.
Man liekas, ka mēs par maz novērtējam klasisko pasaku lomu cilvēku dzīvē, meklējot, kas ir jālasa mūsu bērniem. Pasakās, tur ir kaut kāda pasaules attiecība arhetipi iebūvēta iekšā. Ja mēs tagad saviem mazajiem bērniem lasām tikai šodien tapušus darbus, kas nereti ir ļoti augstvērtīgi un ļoti skaisti izdoti, ja? Tomēr man liekas, ka viņus vajadzētu drusku pamiksēt un sabalansēt ar to folkloras, kas ir izkristalizējies cauri gadsimtiem, jo tur nāk kaut kāds dzīves modelis līdz. Ja? Un man tā pēl, ka mēs viņu nepazaudējam to gudrību, kas nāk no sanām krātuvēm. Man laimējās, jo man tēva grāmatplauktā ir Pētera Šmita, latviešu teiks un pasaks. Man bērnības literatūra bija lūgas. Tas varbūt nav tas raksturīgākais, ko bērni lasa. Un es domāju, ka manu personību ļoti lielā veidā ir tomēr veidojis tas, kas ir lasīts bērnībā, ne tik daudz vēlāk, jo tieši šie pasaku arhetipi tur noteikti nāk līdzi. Ir lasīts ļoti, ļoti daudz. Var teikt, ka es bērnībā rīju grāmatas, un kad tu viņas rīji, tad tu viņas neizgaršo. Es tagad varbūt esmu sākusi viņas izgaršot. Man ir laimējies ar brīnišķīgiem skolotājiem. Man faktiski esmu ļoti pateicīga arī savai latviešu valodas un literatūras skolotājai. Un augstskolā man brīnišķīgi pasniedzēja Tamāra Zālīte. Viņa bija skolojusies Anglijā, viņai bija milzīga Anglijā izdoto grāmatu biblioteka. Tur bija visi tie autori, ko Padomju Savienībā nedrīkstēja pat pieminēt. Tur bija gan Huxleys, gan Orwells, gan arī ļoti lielie visi autori. Es iepazinu arī 19. 20. Gadsimta literatūra angļu amerikāņi, ja, kas ir milzīgi bagāti. Ja, faktiski es no viņas bibliotekas milzīgi smēlos. Esam, kad es nonācu Anglijā, 89. Gadā, tas bija vēl padomu laiks, es atveru, man bija pilna čemodāna, es atveru 60 kg grāmatu, jo es tagad ieraudzīju, ka tur var nopirkt grāmatas, ja. Tad es stiepu viņus šurp milzīgos maisos, nu tāpat kā tēvs. Es domāju, ka visvairāk man dzīvē nāk līdzi Kestnera punktiņu un Antons, jo Kestnera grāmatas bija manā bērnības grāmatu plauktā, un es ļoti agri sāku, es jau 4 gadu vecumā sāku lasīt tieši tās, un es esmu romantisks cilvēks, un tā grāmata ir ļoti romantiska. Tur ir tas skaistais stāsts par to punktiņu un viņas draugu Antonu. Tur ir stāsts par vecāku ļoti sarežģītajām attiecībām. Tur ir stāsts par Berlīnu un punktiņu, kas tēlo nabagmeitenī. Tur ir viss tā burvība, ja, kas var aizraut bērnu, bet kas atstāja tādu nospiedumu arī par ļoti nopietnām lietām dzīvē, par to, ka dzīve īstenībā ir ļoti sarežģīta un skaista lieta. Viena no tām lietām, kas man bija vismīļākā, pie kuras es atgriezos atkal un atkal, tas bija Raiņa Zelta zirgs. Man kaut kas ļoti aizrāva tajā smeldzīgajā, tajā cerību pilnajā, skaisti izstāstītajā pasakā, un tas tur ir gan mīlestība, gan ilgas, gan ideāli, gan lieli upuri, un beigās tomēr kaut kas skaists arī noslēgumā. Es nevaru pateikt, kas tieši Raiņa valoda, skaistas bildes, ģirtvilka ilustrācijas. Nu, kad sāk analizēt, tad pazūd tas šarms. Bet tā bija ļoti mīļa grāmata, un es ļoti daudz viņu šķirstīju, un tāpēc tas apvāks bija galīgi nodriskāts. Ir ļoti grūti nosaukt varbūt to, kas patiešām man ir izveidojis par cilvēku, un kas ir iespaidojis visvairāk. Es domāju, ka tomēr es atgriežos pie latviešu literatūras ar vien vairāk, jo tur es vairāk atrodu sevi, es vairāk saprotu sevi, savu tautu un jā. Kurš kur veido personību biblioteku vai biblioteku personība?
Es domāju, ka tā ir tāda saruna mūža garumā, jo nu, kadreiz šajā telpā, kad pie tēva atnāca cilvēki, kas tev iesojās pirmoreiz, tad, protams, ka pirmais jautājums ieraugot to lielo grāmatu krājumu bija, kā un jūs tās, visas tās grāmatas esat izlasījis? Un tas, ko man tēvs tā parasti mazliet tā ar tādu smiekliņu atbildēju, viņš teica, es jau grāmatas nelasu, es ar tām sarunājos. Kad tev ir biblioteka, tu nekad neesi vientuļš, tev vienmēr ir sarunbiedrs, un tev vienmēr ir tā grāmatas aura, viņa ir dzīva, ļoti daudz, kas nāk tā grāmatai līdz. Nu, līdz ar to pat grāmatai nepieskaroties, pat to nevarot vaļā, tā grāmata tevi iespēdo. Viņa uz tevi runā ar visu savu būtību un faktūru, un arī pieskarties ir ļoti būtiski. Parlaižot roku, grāmatas svākam, tas svāks mums ļoti daudz ko pastāst, un grāmata ir arī tāds taktīvs objekts. Grāmata ir jābauda, tu viņu atver, un tu redzi, kā tie burti uz tevi runā, kā tas attēls uz tevi runā. Tā ir tā grāmata maģija vēl.